Labs vakars visiem. Ļoti, ļoti interesanta un man diezgan tuva tēma. Mans pirmais aizmetnis vegetīvajai distonijai bija 6. un 7. klasē, kad es nokļuvu slimnīcā ar plaušu karsoni, tā kā apusējo. Tam bija diezgan liels komplikācijas, tādēļ es pavadīju slimnīcā diezgan ilgu laiku, 3 mēnešus. Un tajā laika periodā man attīstījās nervu traucējumi, teiksim tā, es pati to nesapratu, bet es biju jūtīgs bērns jau tad, un visu, ko es gribēju, vienkārši mājās, un ko es darīju, es vienkārši gāju klusām un raudāju tualetē. To es ļoti spilgti atceros, nu lūk. Un pēc tam, kad jau mani gribēja izrakstīt no slimnīcas, tad saceros, mamma parakstīja dokumentu, lai mani vest uz mājām, nevis uz psihiatrisko klīniku. Jo es atceros ļoti spilgto sajūtu, ka visāk rādīties diezgan pelēkās krāsās. Nu, tieši burtiskā nozīmē, ka tur neredzi vairs pasauli krāsainu, bet tev viņa ir pelēka. Nu, lūk, tad tika man izrakstīti antidepresanti, kurus es dzēru, manuprāt, 3 mēnešus. Kaut gan pēc tam es pateicu, man antidepresanti nav vajadzīgi, un es viņus vairāk nedzēru. Nu, lūk. Kāpēc tas bija aizmetnis? Es domāju, arī tas ietekmēja visu manu turpmāko veselību, jo tika dzertas ļoti daudz antibiotikas, visāda veida zāles, plus tas bija ķīmija un stress. Tas ir, nu, kas var būt ļaunāks, un pēc tam tā vietā, lai man dotu atpakaļ, kā jau šeit visu minēja, attīrīt zārnes, dot aminoskābes vitamīnus, tas man netika dots, bet tika izrakstīta antidepresanti, kas situāciju padarīja vēl sliktāku. To, protams, es saprotu tagad. Jā, tad, protams, līdz 21 gadu vecumam tas viss tā kā pierima. Un tad tas sākās ar jaunu spēku un jaunu jaudu. Bija diezgan liels stress, bija pārvākšanās no vienas valsts uz pavisam citu, viss jauns. Un veģetīvā distonija atgriezās, kā jau teicu, ar pilnu sparu. Man bija bezmiegs, nepārtraukta trauksme, panikas lēkmes, pašnāvnieciskas domas praktiski. Un nerealitātes sajūta, kas man ļoti, ļoti traucēja. Es nevarēju vairāk izbaudīt, pat tad, ja bija kaut kāds ļoti foršs notikums dzīvē, vai es pastaigājos, pieņemsim, dabā. Skaists mežs, es to nevarēju izbaudīt, jo man likās, ka tas nenotiek īstenībā. Nu, lūk, tā kā migla galvā patstāvība. Protams, 10 gadu laikā tika piedzīvotas visādas sajūtas, es meklēju, darīju, protams, tika lietot arī ķīmiskie tranquilizatori un miega zāles un antidepresanti, kas situāciju nepadarīja labāku. Tālūk, tādēļ bija posms, kad es viņus lietoju un sapratu, ja man nekas nepaliek labāk, tad es negribu būt atkarīga no kaut kādām ķīmiskām zālēm. Nu, lūk, jāpiemin to, ka es mēģināju dažādas metodes, gan akupunktūru, gan masāžas dažāda veida, gan attīstījos garīgi, gan sportoju, gan ievēroju diētas, gan dzēru ļoti daudz ūdeni. Nu, būtu vieglāk pateikt, ko tik es nedarīju, lai savu situāciju uzlabotu. Tad, kad es pievērsos savai iekšējai pasaulē tā pavisam nopietni, tas bija pirms kādiem 5 gadiem, te jau arī bija minēts, ka ir jāsaka nē un ir jāliek sevi priekšgalā. Ko es vēl gribu pieminēt, ir jāatsakās no upura lomas savā dzīvē, jo bieži cilvēki ar distoniju ir ieņēmuši tādu, nu, nabadziņa lomu, ka visiem ir jāžēlo, man taču ir slikti, pažēlojiet, no tā ir jātiek vaļā, tas traucēs to atveseļošanās procesu. Nu, lūk, bet par spīti tam, kad es to visu biju sapratusi, kaut kas pietrūka. Un ja man emocionāli palika, teiksim tā, nu, es pati ar sevi ļoti strādājot un izzinot veģetīvo distoniju samazināju par 60%. Bet tā vai tā man palika sirds klauves, man palika bezmiegs. Jo es jau biju samierinājusies, ka bezmiegs man būs visu mūžu.
ka es negulēju. Jo es naktīs negulēju, tas bija tāds 2-3 stundas, kad es vienkārši gulēju naktī. Bet situācija izmainīja, kā jau arī teica, ja tu lūdzi palīdzību, tad viņa atnāk agrāk vai vēlāk. Un manu bezmiegu mēneša laikā, teiksim, tā izārstēja grifonija. Tas ir fantastisks augs. Kaut gan es iepriekš arī biju lietojusi ļoti daudz no homeopātijas ieteiktos, bet nekas no tā man nesniedz efektu. Es varēju tonām dzert kaut ko, un tas vienkārši uz mani nedarbojās, bet šeit situācija izmainījās. Un vēl es gribu izcelt, protams, koraļu ūdenīti, kas ir dzīvs un miris, tiek līdz mūsu šūnai, un šūna to sajūta. Ar savu pirmo koraļu malku es sajūtu, kā mana šūna ar mani sarunājās. Un tas patiesi izmainīja situāciju ar manu bezmiegu un deva to punktiņu uz i, kad es varēju beidzot uzelpot, jo, ja tu esi patstāvīgi neizgulējies, tad zūd motivācija vispār kaut ko dzīvē darīt. Un, protams, trauksme mazinājās vēl vairāk. Panikas lēkmes nav bijušas jau gadu, vairākā gadu, jā, par to es arī esmu ļoti priecīga. Bet es domāju, ka viss kopums ir palīdzējis, pilnīgi viss kopums, jo ar veģetīvo distoniju man nāca līdzi arī citas kaitas, kā viņam kairināts urīnpūšļa sindroms un arī nopietna diagnoze artrīts. Tāpēc, ja ikdienā tev patstāvīgi kaut kas sāp, tu arī nevari, tikai ar grifoniju, man liekas, būtu par maz, jo tev vajag sakārtot savu veselību kopumā, un tad arī nervu sistēma būs mierīgāka. Jā. To jau šajā vakarā, man liekas, daudz saprata. Tā kā tā jauku vakaru visiem un mierīgu nervu sistēmu. Paldies!